maize ir viens no senākajiem pārtikas produktiem pasaulē. Rudzi un mieži ir vissanākā labība mūsu platumgrādos. Latvieši cieņu izrādījuši dažādām maizītēm, gan sūrējai klaušu pelāmaizei, gan bagātākajai baltmaizei, gan sklandu raušiem Kurzemē, gan karašām Zemgalē, gan plāciņiem Vidzemē. Maizītei vienmēr uz galda bija centrālā vieta. Tā senākā maizes kultūra ir mieži, kas šobrīd ir jau tāda mazliet tā kā aizmirsusies. Pērkot veikalā maizi, mēs varam dabūt rūdzu, mēs varam dabūt kviešu, mēs varam dabūt jauktos variantus un karšiņus un visā citu, bet tā mieža maizīte tā ir tā kā mazliet tā tradīcija ir tā kā aizmirsusies. Nu tad cenšoties atdzīvinot arī šo te seno tradīciju, šodien mēs arī cepam tieši miežu maizīti. Šķiet, ka tagad būs pavisam. Viduslaiku periodā tā maizīte visbiežāk ir jaukta tipa, kas ir kvieši ar miežiem, varbūt arī rudzi klāt, lai būtu šī dažādība un pēc maz vai tas, kas mājās ir, tad to arī saveru. Tā garša ir pilnīgi kaut kas cits liekas, ka tik tagad būs tā kā pēc karašiņas, bet nav. Nav nemaz pēc karašiņas. Jā, tā ir pie viņas jāpierod īstenībā, bet tā ir tāda maize, ko mums cenšas. Īpatnējā. Jā. Maize ir pamats. Man liekas, ka tas nav tikai latviešiem, tas ir visā pasaulē. Katrā zemē maizes cepšanas tradīcijas ir atšķirīgas, bet tā savu pirms vairākiem gadu tūkstošiem ieņemto vietu nezaudē nekad. Jau 5. Gadu Latvijā iepazīties ar ēdieniem no visām pasaules malām piedāvā lielā ēdamiela. Speciāli atnācu šo, lai izmēģinātu, kā ir, jo citu tautu virtuvi ir interesanti. Varbūt, ka paši varam izmēģināt. Kā jau pie latviešiem gar galdu izpriecīgs meļ? Atmosfēra patīk, tik daudz cilvēku ielās. Vajag jau cilvēkiem atpūsties. Brīvā dabā vasarā brīnišķīgi. Viss ir izdevies. Tas ir pats labākais, ka var nobaudīt. Labākais, ka tagad parādās īsti produkti. Tādie, kas mēs pat iegājam, apskatījāmies, vai vizuāli atbilst patiesībai. Vai viņš vismaz izskatās tā. Ja izskatās, tad gribas nogaršot. Ja neizskatās, es varu jebkura dienā aiziet uz veikalu un nopirkt. Lielā ēdamiela šogad viesojās 4 Latvijas pilsētās, un kā pēdējā šajā garšīgajā maratonā bija Cēsis. Lūdzu, nāciet nogaršot uzbeku plovu, lūdzu. Sveiki, mums ir vislabākais gruzīnu kebabs, vislabākais gruzīnu kebabs. Vo, šķirās te. Lūdzu, augstu makito. Jā. Lējiet, mēs jau sakam, lējiet iekšā. Nāciet pabeidināt vācu desas. Nāciet! Bistiņa kiniešu gaumē, nāciet! Lūdzu, armenu virtuvē, ļoti garšīgi. Mēs gatavojam uzbeku plovu. Vienu no visvienkāršākajiem receptiem. Te ir tikai burkāni, lielopu gaļa, jērgaļa un sipoli. Melnie pipari, sāli un kumīns. Un viss, kas cilvēkiem garšo, viss, kas iet pie jērgaļa, mēs izvēlējamies. Varbūt priekš mums, mūsu cilvēkiem ir vistuvāko, bez kaut kādām nesapratāmām piegaršām un garšvielām. Viss, kas ir viss vienkārši. Vēl būs šo trīsus un kādu stundiņu jāpagaida, kam ir gatavs. Bet kopā aizies, kad 4 stundas mums iet laicin, lai pagatavotu. Uzbekistānas virtuvē ir vairāk nekā 1000 nacionālo ēdienu. No tiem lielākā daļa ir gaļas, galvenokārt jēra, gaļas un dārziņu ēdieni. Gadsimtiem ilgās attīstības laikā ir radies neskaitāms daudzums plova recepšu un pagatavošanas veidu. Runā, ka Uzbekistānā ir vairāk nekā 100 plova pagatavošanas veidu un katrā valsts reģionā to gatavo citādāk. Katrā pilsētā arī kāds no vietējiem meistariem stāstīja cilvēkiem par vietējām kulinārijas tradīcijām. Cēsīs bija iespēja uzzināt par vēl vienu siera pagatavošanas un izmantošanas veidu. Tādēļ, kamēr gatavojās plovs, nogaršosim vietējo sieru. Zaļais sieriņš. Šeit viņš uz maizīti sabērts virsū. Un pats siers nāk no Raunas. Zaļo sieru taisa no govs piena un auga, kas ir saucās sieraboliņš. Un tā pati recepte jau nāk no seniem laikiem, no mūsu vecmāmiņu laikiem. Un viņu var bērt virsū gan uz sēnēm, gan uz tomātmaizēm, uz omletītes, uz makaroniem. Ēdā ir klāt. Tur. Uzvēst. Labi. Jūs vēlaties nogaršot sieriņu? Jā. Lūdzu. It's a special kind of cheese from Latvia. Right? Okay. You can taste it, please. Es viņu sviestmaizēm pats par sevi vispirms, bet es arī, kad zupas vāru, es kā kausēto sieru vairāk izmantoju.
zivju zupiņas, ka taisu un sēņu. Jā, protams, čiplociņš ir vēl kaut kas saldabīgs. Nu, saldabīgs, garšīgs. Kādam garšos, kādam droši vien visai. Nu, stāsti, kas tev garšo no siera? Nu, bieži vien kā piedevs iestiek izmantots kaut kādiem ēdieniem. Pa virsu, uz kalsētas vai vēl kaut kas. Gaidu, ka plovs būs gatavs. Man liekas, plovs varētu būt viens no interesantākiem šajā kaut kas garš, nu, kaut kas, ko pamēģināt. Paši esam taisījuši, pašiem savs taisīties garšo. Bet tieši tāpēc es gribu pagaršot, tas laikam būtu uzbeku, jā? Uzbeku varētu būt, vai grūz, uzbeku. Un tu droši vien kaut kas savādāks, garšīgās, tad arī varētu pajautāt, piemēram, kas tur ir tik specifisks. Garšo čiplos. Plova recepšu ir tik daudz, ka drīzāk varētu teikt, ka plovs ir nevis ēdiens, bet gan ēdiena pagatavošanas veids, kas ietver 4 produktu apstrādes stadijas – cepšanu, sautēšanu, vārīšanu un tvaicēšanu. Atceramies atmiņas no Krievu armijas, kā mēs uzbeki gatavoja mums. Tas ir ļoti labs atmiņas, jo Latvijā jau cilvēkiem ļoti nevar negaršot jēra, gaļa vai kaut kas tam līdzīgs, bet tas jau ir ekskluzīvs. Garšīgi. Lielākā daļa, cik es esmu dēģis, nu, tā kā mājās gatavo vai pie kāda aizbrauc ciemos, tad jau vienkārši tur kāds liek burkāns, kāds neliek burkāns. Gaļa tur saliek čap, ļap un kārtībā, bet tur jau tas process, tie rīsiem jau jābūt, kā teikt, nedrīkst viņu tur mīklā saiet, bet viņiem jābūt apmēram tādā kā birstošā veidā, tad jau viņi labi ir. Nu, ir savādāks nekā mēs taisam. Mums pirmkārt ir cūgaļa, te ir, saprot, lielopas un jērs klāt. Čiplociņš diezgan daudz, kas jūtās, bet tajā pašā laikā gadīgi viņš būs tāds asāks, stiprāks, bet viņš tāds maigs ir. Nacionālais ēdiens kebabī. Ļoti vienkārši izgatavojams, ļoti sātīgs, gruzienēt vēl katru dienu. Viņiem nav tā kā brokas, viņiem ir pusdienas. Tad gatavojam pusi lielopas, pusi cūkaļa maltā, mazliet sīpoliņus, pipariņus, sāli. Ja patīk asāks, vairāk pipariņus pieliekam, ja mazāk astatā. Uzliekam uz iesmiņu un cepam grilējam. Masai jābūt tādēļ, lai viņi turās uz kociņa. Ja gadījumā gaļa nav tik ļoti laba, pieliekam klāt olu vai rīvmaizīti. Ja? Latviešu ir šādas viltības un arī gruziniem ir šīs viltības. Un pasniedzam viņu kopā ar sīpoliņiem, pārkaisam pāri, pieliekam paštaisītu tomātu mērcīti, kas sastāv no kinzas un pētersīlīšiem, ķiplociņiem, pipariņiem un sals. Un visu to pārkaisam ar šo garšvilu. Latvijā viņu arī var dabūt, starp citu. Tas ir barbaris. Un viņš piedot gaļai tādu skābenu garšiņu. Gamardžos. Kebabi, inkaļi, hačapūri, šašliki, harčo, čahovbīlī, sudžuks – tā ir tikai 1000 daļa no bagātās gruzīnu virtuves, ko uzskata par vienu no pasaulē labākajām. Šī ir gruzīņu zupa lobio. Lobio gruzīņu valodā nozīmē pupiņas. Šī ir siltā gruzīņu zupa. Viņi viņu lieto ikdienā. Zupā ietilpst pupiņas, kinza, čili, pipars, sīpoli, ķiploki. Viņi nelieto tādu krējumu, viņi tā arī viņu siltu ēd kopā ar lavašu, lavašu strēmelītēm. Gruziņi būtībā vāra šo lobio līdz pupiņa pilnībā izjūk, ka viņa veido vienmērīgu, viendabīgu masu. Es līdz nobaudīju Gruzijas virtu, patika. Bija pārsteigts par to, ka armēņi piedāvā cūgaļ. Nu, sorry, vajadzēja tomēr aitu.
один из наших лучших блюд, как здоровая пища, считается овощи. Viena no mūsu labākajām receptēm ir uz oglēm grillēti dārzeņi. Baklažāni, tomāti, pipari tiek cepti uz oglēm, tāpat kā šašliks. Pēc tam tiek noņemta miziņa, tad tie tiek sīki sagriezti, pievieno kindzu, dilles, pētersīļu, sīpolus, ķiplokus, sāli, piparus pēc garšas. Soli ir pirets pa vkusu. Šo ēdienu var pasniegt gan augstā, gan siltā veidā. Lai šo ēdienu pagatavotu, nepieciešams 18 līdz 20 minūtes. Un to pasniegt tāpat vai kopā ar šašliku. Сетим блюдом мясо покушать это здоровая вот пища. Это раздельное питание называется. Варя хоржак. Pastāv uzskats, ka šašliks ir radies tieši Armēnijā, un katrs armēnis šašliku prot pagatavot pārdesmit veidos. Tāpat kā Vidusāzijas plovam, tāpat arī Spānijas gazpačo ir vairāki varianti. Šī ļoti ātri pagatavojama zupa, kas principā tapa 15 minūšu laikā. Šeit ir blendrēti tomāti, paprika, sagriezti smalki sīpoliņi nedaudz, nedaudz ķiplociņš, tad ir svaigi kurķīši sagriezti kubciņos, tad ir tomātiņi un vēl pēc vēlmēm, ja kādam ļoti garšo baziliks, var pielikt kādu asāku garšvieliņu, varbūt kādu čilī, bet šajā gadījumā es viņu gatavoju pieliekot varbūt vairāk mūsu pašu zaļumus un kā pēdējo niansīti vēl nedaudz pieliksim dilītes ar lociņiem un iemaisīsim iekšā. No blakus bija taģiks virtu. Mēs jau gribējām, bet izrādās, ka slavenais viņu plovs bija beidzies. Tāpēc nācās ņemt šašliciņu. Vistas, jā. Gaļiņa garšīga ļoti labi. Jā, kartupelīši ļoti labi. Apaļie. Un desiņi arī labi. Slavēja puiši un ir labi. Bet tā virtu ir tā vācu? Vācu. Bavārijas desiņu. Protams, ka līdzīgi. Mūsu virtuve no Vācu virtuves ir radusies. Un, tā kā es biju Vācijā, tur bija gan visādas desiņas. Šī ir laba. Vācu desiņas, bet pilnīgi līdzīgas viņas, protams, nav Vācu desiņā. Meksika. Kukurūzas miltu plācenīši ir sens meksikāņu ēdiens, un bez kukurūzas tortiljām īsta meksikāņu ikdienas ēdienreize praktiski nav iedomājama. Piedāvājam vienu no populārākajiem meksikāņu ēdieniem – tortilja. Mums ir divi dažādi veidi. Viena ir ar vistas filēju un zaļajām pupiņām, un otra ir veģetārā, kas abas divas ir saldā krējuma mērce. Šī ir veģetārā tortilja, un vispār ir ļoti dažādi veidi, kā var taisīt. Var iet dažādas dārzeņas, var likt dažādas gaļas iekšā, tas ir viss atkarīgs no jums. Pielikt klāt var dažādas salsas. Meksikā tortillas bieži vien pasniedz pie pamatēdiena maizes vietā, un nereti šo plāceni paši meksikāņi izmanto kā dakšiņu vai karoti. Es vispār pirmo reizi viņu tikai ēdu, bet nav nevainas. Kādu paņēja, veģetāru vai? Nē, ar vistu. Ar vistu, jā? Jā. Kā te liks mājās, varētu tādu uztaisīt? Nezinu, šaubos. Meksikāņi saka, tortilja ir gan nabago, gan bagāto ēdiens. To cep gan graustu rajonu būdiņās, gan smalkajos restorānos. Mēs esam Džimijs, Džonijs, Marlijs, Bobijs. Es jums uztaisīšu zemeņu mehidā. No sākuma ieliekšu zemenīti. Tad es paņemšu laimiņu. Brūnā cukuru. Pipermai. Ķēlē sirubiņš. Tad es pielēšu sidriņu. Un principā zemeņu mahito būs gatavs. Koko loko galvē.
Pastāv uzskats, ka mohito recepte parādījās Havanā, Kubas galvaspilsētā kādā nelielā restorānā, kurš pastāv vēl līdz šim brīdim un tajā strādā mohito izgudrotājs. Klasiskais mohito sastāv no piparmētras, cukurniedru cukura, laima sulas, ruma gāzētā ūdens un ledus. Dēļ atveidzinošā efekta mohito ir kļūst par vienu no populārākajiem vasaras kokteiļiem. Būtiskākais ir atsvaidzinošais efekts, tātad svarīgas sastāvdaļas ir laims un piparmētra. Pārējais var improvizācija atkarībā no platuma grādiem. Labs! Ļoti garšīgs. Jā, ne. Augļi. Kaut kas skāps, nezinu, vai tā ir citrusaugļi. Arī kaut kas ir. Alkohola? Jā, tas drusku. Jamaikas virtuve ir ļoti ietekmējusies no citu valstu virtuvēm, tātad galvenais saimnieks šajā virtuvē ir improvizācija. Tagad es jums pastāstīšu, kas ir vistas mohito. Gurķīts, masālīts, gurķīts, lociņi, ingvers, kečupiņš. Kādreiz mohito jūs dzērāt? Tagad mēs esam izdomājuši mohito, ko jūs varat izdzert, apēst, izbaudīt, ēdot. Vistas mohito tas ir vista, laimiņš un piparmētra. Tā ir tāda mūsu izdomāta marināte, kas pēc mūsu domām ļoti labi garšo. Jamaikas ēdieni ir ļoti garšīgi, taču arī savdabīgi. To var spriest kaut pēc dažiem ēdienu nosaukumiem. Vērša astes saldējums, banānu biesputra, cepti maizes koka augļi un ingverālus. Tas, ko mēs gatavojam šeit, tas ir grilēts ananās. Ļoti vienkārši elementāri. Mēs paņemam ananās šķēlīti, pārkaisam ar piparmētrām, uzliekam visu sieru šķēlīti, un tad to visu uzliekam uz grila ar tām olē. Pārsim ar oliju. Pagaidām maksimums 1 minūti. Grilēts ananās ir gatavs. Tā ir pagājusi tieši 1 minūti. Un grilu ņemam nost ananās. Viņš ir gatavs. Ar divus lūdzu, divus. Paldies! Ļoti garšīgi un interesanti. To, ko mēs katru dienu nevaram tā. Cirumi tiek sagatavots no kalmāra gaļas ar sīpoliem, kopā tiek apcepti taisīti veltenīši un miltos izcep eļā. Tas gatavojas ļoti ātri, garšīgs ēdiens. Vista gatavojas ķīniešu gaume, viņa vistas pilēja ar speciālu mērci tiek sagatavota. Jau cepta arī tāpat, bet mērci iekšā speciālā. Un līdz ar to tas parādās tā. Tā sarežģīts nekas nav. Ir garšīgi. Pas, paspēja. Kā tā ir ļoti? Kaut kā atšķirās no tām vistiem, ko ikdienās paši taisīt? Jā, garšos. Stiprāks. Lielā ēdamiela katrā pilsētā atnesa svētkus gan vietējiem, gan arī pilsētas viesiem, jo ne katru dienu var vienviet nobaudīt dažādu tautu kulinārijas brīnumus. Bet patiesība jau ir pavisam vienkārša. Gatavojot ēst, noteicošais ir tavs radošais gars un spēja improvizēt. Tikai tādā veidā rodas interesantas receptes. Tas ir visu šedevru sākums – improvizācija. Ēdamielā sastaptie cilvēki nedaudz padalījās arī ar saviem kulinārijas noslēpumiem. Svētku galdā kā jau latviešiem – kāposas, karbonādi, desiņas, no vistas dažādas ēdienas. Es tā esmu irbītis, tūgaļas irbītis. Kāda veidā? Nu, izklapē gaļus, tā liek iekšā sīpuliņas cepas, burkāniņus, vēl lieku papriku un tad satinu, sacepu, tad tiem no diegiem vaļā, tad baltā tajā saldā krējuma mērcē. Nu, man jau vismaz slavē visi. Mazlietiņā vīnā un sulā vārīti bumbieri ar putukrējumu vai saldējumu, protams, kanēls. Veselīgs ēdiens. Tādas varbūt, es nezinu, rīvēti kartupeļus plāts ar kādiem speķa cercenīšiem, tas tāds varētu būt tā. Ja šogad neizdevās nobaudīt nevienu no pasaules ēdieniem, neskumstiet! Tiekamies 2012. Gadā Lielajā ēdamielā!